Arī lietotu auto iegādes gadījumā pircējam ir pamats sagaidīt, ka tas būs bez trūkumiem. Bet, ja tādi tomēr atklājas, tad piedzīt remontu tēriņus no pārdevēja. Tā secināts augstākās tiesas spriedumā, ar kuru kādam auto tirgošanas uzņēmumam uzdots kompensēt pircējam radušos izdevumus par iegādātās mašīnas remontu. Pircējiem ziņa šķiet iepriecinoša, bet lietoto auto tirgotāji nobežījušies, kā šis precedents ietekmēs viņu nozares nākotni. Turpina Ģirds Virbulis. Darījumi ar lietotiem auto saistīti ar zināmu risku gan pārdevējam, gan pircējam. Bet no minētā tiesas sprieduma izriet, ka turpmāk visa atbildība par šiem riskiem gulsies galvenokārt uz tirgotāju pleciem. Nobežījušies Latvijas lietoto auto nozars uzņēmumi. Šāds te augstākās tiesas spriedums ir tāds diezgan slikts signāls visai nozarei kopumā. Tas nozīmē, ka faktiski jebkurš komersants ir nostādīts ļoti, ļoti neizdevīgā stāvoklī. Jebkurš, kurš grib būt negodprātīgs, var izmantot šo tiesas, tā sakot, spriedumu. Pārdevēji bažīs, ka līdz ar šo precedentu pircēji pēc lietotu auto iegādes dosies pie kāda oficiālā dīlera, kurš konstatēs dažādus defektus un rēķins par to novēršanu tiks piestādīts tirgotājam, kaut vai tiesas ceļā. Tirgotājs nevar prezumēt, kas būs sabojājies, kas atkarīgs ir gan no tās mašīnas nobraukuma, gan no vecuma, gan arī, starp citu, no paša patērētāja braukšanas stila. Skaidrs, ka no pārdevēja ir jābūt atbildībai par pārdoto preci, bet viņai jābūt ir samērīgai. Ja mēs runājam par mašīnu 300 tūkstošu nobraukumu, mēs nevaram prasīt no viņas, lai viņa būtu kā jauna. Patērētāja tiesība aizsardzības likums dod tiesības pircējam 2 gadu laikā pieteikt prasījumu pārdevējiem par preces, arī lietotas, neatbilstību līgumam. Latvijas auto asociācijas vadītājs Andris Kulbergs uzskata, ar šādu regulējumu nepietiek. Viņa prāt, normatīvajos aktos būtu jāprecizē, kādos gadījumos auto defektu uzskatām par dabiskā nolietojuma sekām un kādos tie būtu jānovērš tirgotājam. Ir šīs garantijas patērētājiem, bet ir jāsprot, ka ir šis nolietošanās faktors. Tieši šī faktorā mums kopīgi tirgu jāpiestrādā, lai šāds dabīgā nolietojuma formulējums būtu un lai tiesa varētu uz šī formulējuma bāzes arī pieņemt lēmumus, lai nebūtu šis interpretācijas jautājums. Kulbergs, būdams arī 14. Saimes deputāts, apņēmies šādus grozījumus sagatavot. Patērētāja tiesība aizsardzības centra vadītāja Baiba Vītoliņa uzskata, pašreizējais regulējums ir pietiekams. Viņas prāt, abas darījuma puses jau tagad ir pietiekami aizsargātas, ja vien tirgotāji pirms darījuma atklāt snieguši visu informāciju, bet pircēji rūpīgi novērtējuši auto stāvokli. Es neredzu, ka regulējumā būtu kādas problēmas. Drīzāk mēs problēmas redzam, ka varbūt patērētāji nevienmēr pienācīgi iepazīstās ar precēm, savukārt komersanti nevienmēr pienācīgi informē. Un manuprāt, šis spriedums tad varbūt ir tāds sitiens varbūt tai nozarei, lai sakārtot arī šo te informācijas sniegšanu klientiem. Nozars pārstāvji gan pauž bažas, ka daļai komersantu šāds sitiens drīzāk būs stimuls atgriezties spēlēkajā ekonomikā. Aizvadītā gada laikā patērētāja tiesība aizsardzības centrs saņēmis vairāk nekā 30 sūdzības no lietotu auto pircējiem. Visticamāk, neapmierināto ir daudz vairāk, bet centrs izskata tikai gadījumus, kad auto pirks no komersantu, nevis no fiziskas personas. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.